Re, viss ēters ir te! Jau rīt Rīgā pulcēsies 30 NATO dalībvalstu ārlietu ministri. Sanāksme notiks laikā, kad Krievija atkal koncentrējusi ievērojams bruņotos spēkus pie Ukrainas robežas, bet Baltkrievija pret Eiropas Savienību izvērsusi hibrīdu uzbrukumu. NATO ģenerālsekretārs jau ieradies Latvijā un studijā šobrīd arī mums pievienojas Latvijas televīzijas ārzemju ziņu redaktors Gints Amuliņš. Sveiks, Gint! Ārlietu ministra sanāksme Rīgā notiek jau 15 gadus pēc šīs NATO valstu vadītāju samita, un šoreiz šajā laikā, kad šī situācija ir īpaši saspringti, kāda tieši ir šī darba kārtība ministriem Rīgā tiekoties? Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, šī ir pirmā tad liela mēroga NATO sanāksme Rīgā kopš 2007. Gada NATO samita, un šī ir pirmā reize, kad Rīgā notiek tieši NATO ārlietu ministru sanāksme. Parasti tās notiek Briselē, NATO galvenajā mītnē, taču it pa laikam tās tiek rīkotas arī kādas dalībvalsts galvaspilsētās, un nu, šī reize ir pienākusi Rīgai. Galvenie diskutējumi jautājumi, protams, kā starptautiskā situācija, šī brīža starptautiskā situācija ietekmē NATO, kā NATO rīkoties, kā reaģēt, un, protams, tās ir tādas lietas arī kā hibrīdu uzbrukumi, kā kiber uzbrukumi un bruņojumu kontroli un tam līdzīgi. Un šīs lietas šodien tiekoties ar Latvijas prezidentu Egilu Levitu pārspried arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, kurš jau ir ieradies Rīgā, gan par drošības izaicinājumiem, gan par situāciju ar Baltkrieviju. Un viens no galvenajiem uzdevumiem ārlietu ministriem būs, tā teikt, dot tādu formālu starta šāvienu diskusijām par NATO stratēģisko koncepciju, kas ir tāds ietvars NATO stratēģijai par prioritātēm, kā rīkoties nākamajos gados. Iepriekšējā strateģiskā koncepcija bija pieņemta pirms 10 gadiem, un kā atzīst pašā NATO, pasaule ir ļoti mainījusies, un šī koncepcija ir jāatjaunina, piemēram, pašreizajā koncepcijā par Krieviju tiek runāts kā par strateģisko partneri. Pirms 10 gadiem bija mēģināts restartēt šīs attiecības, protams, notikusi Krīmas aneksija, un tagad situācija ir vēl sarežģītāka. Paklausīsimies, kas par šo bija sakāms NATO ģenerālsekretāram. Manuprāt, ir acīm redzams, ka pašreizējā strateģiskā koncepcija mums ir labi kalpojusi, taču vienošanās par to tika panākta 2010. Gadā NATO samitā Lisabonā. Kopš tā laika pasaule patiešām ir mainījusies, tādēļ mums tā jāatjaunina un jāvienojas par jaunu strateģisko koncepciju. Piemēram, pašreizējā koncepcijā mēs runājam par Krieviju kā par strateģisku partneri. Tas bija pirms viņi iegāja Ukrainā ar bruņotiem spēkiem un anektēja daļu Ukrainas Krīmu. Ķīnu nepieminam ne ar vienu vārdu. Izaicinājumi, hibrīdu un kiberdraudi, kā arī klimata pārmaiņu radītās sekas, drošībai gandrīz nav pieminētas. Jā, lūk, ministrs tā kā startēs šīs diskusijas par jauno stratēģiju, pēc tam nākamajos mēnešos tās tiks atkal izdiskutētas gan dalību valstīs iekšēnē, gan savā starpā, un mērķis ir nākamgad Madridē NATO valstu līderu sanāksmē tad apstiprināt šo te koncepciju, kas nākamos gados tad būs ietvers NATO stratēģijai. Protams, Rīgas sanāksmē tiks runāts arī par Baltkrievijas hibrīdu karu, un tāpat arī būs tikšanās ar Ukrainas un Gruzijas ārlietu ministriem, kas arī šeit būs, lai runātu par attiecībām ar šīm valstīm. Varētu teikt, ļoti zīmīgā brīdī notiek tieši šī sanākšana un tieši par jauno koncepciju runājot. Jā, patiešām. Jā, bet šīs sarunas notiks rīt. Šodien savukārt NATO ģenerālsekretārs bija Ādažu bāzē. Jā, Stoltenbergs jau ieradās Ādažu bāzē, kur ir izvietots viens no četriem multinacionālajiem NATO bataljoniem šajā reģionā, kas ir Baltijas valstīs un Polijā. Latvijā ietver valsts ir Kanāda, un, protams, bija ieradusies jau arī Kanādas ārlietu ministra, kas arī šodien apmeklēja Ādažu bāzi. Un pārunājot drošības aktualitātes un šo te multinacionālo bataljonu nozīmi, tiekoties ar prezidentu Levitu Rīgas pilī, uzsvēra arī Stoltenbergs. Paklausīsimies. These forces send a clear message.
Šie spēki sūta skaidru vēstījumu. Uzbrukums vienam sabiedrotajam ir uzbrukums visiem sabiedrotajiem, un tie parāda, cik spēcīgi ir transatlantiskā saikne ar Kanādu, kas vada kaujas grupu šeit, Latvijā. NATO klātbūtnē reģionā novērš konfliktus un saglabā mieru. Sabiedroto lidmašīnas aizsargā jūsu debesis un sabiedroto kuģi aizsargā Baltijas jūru. NATO stāv kopā ar Latviju un Latvija stāv kopā ar NATO. Mēs bijām viensprātis, ka NATO ir ļoti stingra alianse, un NATO piektais pants, protams, darbojas. Un mēs varam būt droši šajā reģionā par to, ka NATO ir ar mums. Jā, paldies. Jā, Ginta, tā sanākšana notiek rīt, bet arī, kā mēs arī dzirdējām, jau arī dienas ziņās, ka arī Rīgā līdz ar to ir gaidām tīri praktiski jautājumi, kā dažādi satiksmes ierobežojumi, un nebūtu rīt visas sanākšanās vēl nebeidzās. Tā kā mēs arī gaidīsim ziņas par to, protams, kā rīt būs iesākušās sarunas un kādu iespējams zīmīgu pavērsienu var sagaidīt no tām, jo arī šodien Stoltenbergs izteicās, ka šī ir tā reize cerība parādīt konkrētu signālu arī Krievijai, kā rīkoties šajā situācijā. Vai tā būs, to mēs redzēsim.